Re! Viss ēters ir te! Filmu izlasi Latvijas televīzijas dokumentālo filmu ciklā Latvijas kods. Latvijas šodien veidota, lai ieinteresētu dažādu paudžu skatītājus. Projekta veidotāji atzīst, ka šodienas Latvija ir mainījusies un ir būtiski runāt par to, kas ap mums notiek un raisa diskusijas šobrīd. Šogad skatītājiem būs iespēja iepazīt 5 dokumentālos stāstus, kuru vienojošā tēma ir cilvēks un vide. Filmās ir šie ļoti spilgtie varoņi, kas mums ļauj pietuvoties Latvijai šodien tādā lielā tūplānā. Un viens no šiem tūplāniem ir šī vide. Mēs iepazīstam, kādos apstākļos varoņi dzīvo. Mēs nerunājam tikai par fizisko vidi, arī par sociālo un garīgo. Skaistas debesis ārā šodien, šovakar. Tik skaists skats. Režisors Zanis Gargāžiņas filma No manis nav jābaidās vēsta par Dagni, kas pirms 30 gadiem cieta smagā avārijā. Manuprāt, šī ir ļoti personiska filma no tā, ka pats varonis mums ļauj ļoti tūl pietuvoties viņa paša vidē. Par brīdi, kad bērns pieaug un pamet mājas caur Valentīnas un viņas dēla Ruslana stāstu dokumentālā filmā Palaist, vēstīja režisors Pauls Dambrovskis. Ruslans ir ļoti talentīgs pianists. Šī filma arī ir veidota no tāda mātes skatu punkta, kādas emocijas tas prasa un kā tiešām šis palaišanas process ir emocionāli mātei notiek. Savukārt filmas Renesanses cilvēks centrā ir režisora Emīla Alpa stāsts par viduslaiku instrumentu meistaru, skaņa režisoru un mūziķi Kasparu Putriņu. Šitā varētu arfu taisīt, klausies. Nu jā. Bet dokumentālo filmu ciklu decembra beigās noslēgs Laura Ābeles režisētā filma Mierjamā. Tās varoņi dzīvo, strādā un laiku vada Baltijas jūras krastā. Dokumentālo filmu cikla Latvijas kods Latvijas šodien filmas no šī vakara 5 otrdienas Latvijas televīzijā būs skatāmas 10. Vakarā. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.